Vispār labrīt. Pulkstens ir cik? Pulkstens ir 9:30. Un man ir svarīgs darbiņš šodien jāizdara. Nu, nav tas darbiņš. Man ir jāizbrauc pie savas sirds ķirurga. Jānodod visi savi papīrīši, ko es tas decembrī uztaisīs. Sonogrāfiju un kardiogrāmu. Arba es tik sen neesmu to darījis, visi tos vārds aizmirs. Elektrokardiogrāmu, jā, EKG man jānodod. Un jāuzklaus, ko viņš man pateiks, kas man jādara, kad ir jātaisa operācija, vai var taisīt uzreiz, vai jātaisa viņa ir vēlāk. Nu, tāpēc es arī braucu pie viņas konsultāciju. 100 gadus tur neesmu bijis, vai drīzāk 10 gadus es tur ne, 11 gadus es pēdējo reizi biju pie sirds ārsta aizgājis. Jo es dzīvoju ar pozitīvu domu galvā, nedomāju, cenšos nedomāt, kameras laikas slīk kaut kur, cenšos nedomāt vispār nekādas īpaši sliktas domas un dzīvoju un pa lielam nospļaujos uz to, ka man ir kaut kāds veselības problēmas, kamēr es patiešām to nejūtu, jo ārstiem biedēt patīk, tas ir pilnīgi šok. Man pirms vajagais troks. Agents Kauts! Tā, kur mums vajag? Mums vajag, ne, šeit mums nevajag. Uzmanīgi pēdi nošlikstīšu. Tā, šeit mums vajag. Nu, brauc, tur neviena nav. Es taču braucu tev virsū. Oi, ko es teicu? Jā, patīk biedēt. Pirms pieciem gadiem es aizgāju vairāk. Es pat pie ģimenes ārsta nebija gājis 11 gadus. Es neslimoju. Principā vienkārši neslimoju. Tātad aizgāju uz... Tad, kad jā, tiesībām vajag to medicīnisko izziņu. Kas te notiek? Izkrīt un garās un mašīnas brauc un sastrēgums. Vajag medicīnisko izziņu, un tā, ka viņi uzzināja, kāda ir mana sirdsnībība, viņi pateica, jūs ko, jūs taču tīt nomirsiet? Mēs jums nedosim uz 10 gadiem, mēs jums dosim uz 5, nu, baigā loģika, protams, tā, pagad, tur nevajadzēja griezties iekšā. Baigā loģika, protams, vai ne, neiedot tev medicīnisko, jo tu iespējams nomirsi, un skaties pagājušo, cik gadiem, es kaut kā vēl esmu dzīves. Tā kā, kameras šļūcis, laik. Kas te notiek? Neko neredzu. Vispār hreņi. Es ebrauc pēc tajā virzienā. Sorry. Neko nevar redzēt. Saules spīt. Te bija ķieģels? Nē, te nebija ķieģels. Kāpēc ebrauc pēc tajā virzienā? Es nezinu. Tāpēc, ka es neesmu bijis šajā slimnīcā 11 gadus. Tāpēc ebrauc pēc tajā virzienā. Pīpiniet, traumējiet mani. Es vēl tādu sauli, ka neko neredzu. Kas te notiek? Te ir kaut kāda izkalpšana. Tā, mobili, STR. Mobili. Es skenē... Ap... Kas? Ap... To nesaprotu. Jēzus, viņš šeit nolūzīs. Ļoti aizraujoši, vai ne? Tā, nu... Viss, es varu redzēt, mēs mašīna, ne, tie ir invalīdi. Ko es teicu? Es jau aizmirsu. Aizrunājos un tā... Kur drīkst likt? Šeit drīkst likt? Man nevar saprast, ir sniegs uzsnīts. Neredz, te ir līnijas, te nav līnijas. Ai.
Ārē, kur ir brīvs, mierīgi. Nostāsimies šeit. Tā, esmu ieradies stundu agrāk. Tev apīt, ka ierodas pusstundu agrāk. Katrā vietā arī vairāk. Iepiešu slimnīcu, mēs braucam uz bērnu slimnīcu, tāpēc bija ierodas 10 minūtes iepiešu. Tagad ir pusstunda. Kāpēc tik daudz, es nezinu. Es jaku neņemšu, nepatīk man besīgi garderobas. Tā. Liekam telefonu, steberējam. Meklēt, kur mums jāiet. Tā viss. Kā es fucking ienīstu šo tēku. Tā ir kardioloģijas māja. Kopš bērnības es gulēju, katra gadu bija jāgaida nedēļa slimnīcā. Plus mīnus nedēļa. Un toreiz bija funny, jo viņi varēja izdīt vienas analīzes apmēram vienreiz dienā. Vienu dienu to kā, taisto EKG, vienu dienu tev iet, tā tur tu sonogrāfija, trešo asins analīzes, tur ceturto vienkārši tur ķirurgs atnāk. Piektu jau kaut kas, zin kā, ka tev ir? Es neesmu, cik man bija 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mēs kaut ko tas ir 13 vai 14 gadu, es paliec, es vairs nebraukšu. Un tad varēju visu izdarīt vienā dienā. Es paliec, ka es negribu slimnīcā gulēt, man tās zēbētas. Tāds besis ir, kā teisi mazs bērns. Un tad nebija tur mobīlē. Telefonu, kurā paspēlēt spēlītes vai pastīties YouTube. Guli tā kā mudeks starp tiem 50-70 gadiem veciem večiem. Klausies Ratīs radio 1-24 stundas diennaktī. Un tā paika, baļā, viens tā paika pretī. Tagad meklēsim, kur mums ir reģistratūra. Tā izrādās, ka mans dakteris ir pārvācies uz jauno ēku. Tā kā iesim uz jauno korpusu. Pastīsimies, cik tur stilīgi uzbūvēts. Re, kur šis tam jūzīgais mutants sarkanais. Gāvus, ka es tagad pierakstījos, es taisīju to e-pierakstu caur internetu. Tu atnāk, jums ir pieraksts? Au, tu kur jāiet? Uz kuru ēku, uz kuru kabinetu, uz kuru reģistratūru? Nekas nav rakstīts. Ej un uzmin, tad te vazājies apkārt. Prasa cilvēkiem. Varēja taču e-pastā būt pierakstīts klāt. Jums ir jāiet uz jauno korpusu. Un uz tūro to. Tikos un tikos. Un tas maksās tik un tik, jo es pat nezinu, cik tas maksās. Neko, labi. Iekastēsimies, pasportosim, ieeja korpusā. Tā kā jau dizaina kāsieks visi cenšās to šajien spērties iekšā. Pusstunda brīva laika ir. Tad vienu paniec, viņa mans telefona numurs ir. Tā jā, ģimenes ārš datu pārdzīvēši tīk vecs. Bet jaunais kurpus forši, viss palts smuks. Savilks līnija, zinu, kur iet. Tik interesanti, ka man pieraksts uz kabinetu, kur ir ultrasonogrāfija, varbūt ne dakters uzreiz. Skatās arī, jo agrāk viņš vienkārši pastās papīrīšos un visās izdrukās un tad izlēk, ko ar tevi darīt. Varbūt viņš teikt automātus arī skatās tevi iekšā, kas tur notiek. Tas jau būs grūtāk. Tā, nu viss.
labas ziņas un ir sliktas ziņas. Kuras jūs gribat pirmās? Tā. Tad mums jātiek rāra. Mēģināsiet izdarīt ar mobilī. Tad mēs esam Paula Stradiņa klīniskās universitātes slimnīcā. Tad iztestēsim, kā ir samaksāts ar mobilu aplikāciju. Es neiztestēju, kur ir jāmaksā, kā ir jāmaksā, bet te ir QR kods. Mēs atveram vaļā aplikāciju. Viņš rāda Stradiņa slimnīcas skenēt kodu. Pirms izbraukšanas no stāvvietas skenēt kodu. Man ir 3,48 € konta, 3 rokas. Spiežam skenēt kodu. Jā, drīkst kameru. Reka, skatās. Pukš, viss viņš noskanēja. Tu esi veiksmīgi samaksājis 1 €. Uzbraukšana izrāda vietā kā parasta barjera tiks pacelta. Es vienkārši obožāju mobilī aplikāciju. Viņa man... Es jau vienreiz stāstīju, vienīgā aplikācija, kas nečikarē smadzenes un patiešām strādā. Un viss ir kā ir saprotams un viss ir uzrakstīts. Nu, braucam ārā. Ko mēs darām? Kā vispār maksā cilvēki citi? Pat taisnā bankas karta nopīkstina. Es noskanēju vienkārši. Un viss, laimīgu ceļu. Un tas bija tik vienkārši. Un tas man patīk arī iebraucot Jūrmalā. Un braucot pie Latvijas Nacionālās bibliotēkas, ir tieši tas pats nospied pacelt barjeru, tā automātiski samaksā naudiņu. Nu, varbūt ne automātiski samaksā naudiņu, bet tu, nu, jūs sapratāt, viss notiek automatizēt. Tā, kur es tagad esmu un uz kuru pusi man tagad ir jābrauc? Es kaut kur aizbraucu, ņibumbum, fieģa, ņibumbum, tā, kas tur ir, braucam uz turienes. Tur pārāk šaurs izskatās. Kaut kur varētu nomesties, izstāstīt fīču un tad aizbraukt paņemt kaut ko apēdam. Tas brokas bija mega švakas šodien. Tā. Nu mēs esam pie vecās ieejas tagad. Ui, ka tā bērnība vajadzēja braukāt visu laiku. Vecā ieeja. Kas mums tie pilsoņi, šī ir Liepājas iela. Jā, Liepājas iela, griežam uz āģīti. Kārtējais tāds plus mīnus autovlogs atkal. Nē, ieiesim veikalam. Jānofilmē ir laikmeta vēstneši. Kur mēs tad braucam? Aizinu, kur mēs braucam. Mēs Agens kalnā tolītās. Tātad, ko es varu pastāstīt, ko pastāstīt dakterīs? Dakteris pastāstīt to... Nu, viņam vispār tā ļoti vienkārši. Viņš saka, nu, tad taisam? Vai tu gribi taisīt? Vai taisam? Un vienmēr ir tāds, ir opcijas netaisīt. Es jau tā kā netaisu, jau es visu savu mūžu dzīvoju, kā katru dienu dzīvoju, kā savu pēdējo, tāpēc es... Saku, nedomāju neko sliktu, domāju, cenšos domāt kaut ko labu un daru, ēdu, nogrāks arī pīpēju, daru, ēdu, dzeru visu, jo visu mūžu, kad tev biedē, ka tu vari nosprākt pie piepūles kaut kādas, nu, nav forši. Bet es savu sirdi esmu uztrenējis un dakteris teica, nu jā, ka tu viņus kā muskulis uzkačājis un viņš močīja un tāpēc es braucu un cilāju hantels, nu, tā vieglā formā. Iesiltos vieglā un tad hārtā ņem, kamēr nevar vairs pakustēties un nevar vispār, nu jūtos, zin kā skatoties, kāds sirds ritms, tāpēc vajag jauna pulksteni, jo tā operācija nebūs tik ātri. Man jāpasako līdzi bišķiņ. Man jāzina tā robeža,
ko es zinu, ka manajā robeža ir kaut kāds 145, lai neatdotu gals. Un viņš teica, ka, nu, pagājušreiz viņš teica to, ka ir jātaisa, bet uz 34 gadiem, un man tagad palika 38. Un viņš teica, ka liksim iekšā bioloģisko. Tagad viņš man sāka, aņi figā, tagad jau mēs liksim iekšā to mehānisko. A mehānisko es negribēju, tāpēc, ka jādzer visu laiku ar asins šķidrinošās zāles. Un ja tev jādzer asins šķidrinošās zāles, tad varbūt tā, ka tu iegriez pirkstā, un tur vienkārši nekas nesarec nekā, tu vienkārši asiņo tev visu laiku. Kādi vēl ierobežojumi, hren nezinu, bet nu vienkārši nu, tad šaibas uz visu mūžu, tātad no 38 līdz to pa Biednava kancā, tev ir jādzer visu laiku to, kāds, es īsti nepajautu, kāds iedarbojas visu pārējo dzīvi, viņš teica, ka vispār kā nekas nekur nemainās. Un mehānika, tas nav domās tā, ka tur ir baterija un pumpis iekšā, bet viņš tā kaver visu laiku šļūtas kaut kur. Viņš, kā viņš man teica, tūkojumā, kā Hesse darbojās, kā kaut kas ienāk tā izspiešt, kā kaut kas ienāk tā izspiešt. Nu, principā, tur, viņš ir mehānisks, tur nav nekādas elektronikas. Bet viņš ir, nu, viņš ir 100%. Nu, viņš strādās, to pabiednāk, kā saka, es saku, kur bioloģiskais ir jāmaina. Tāpēc bioloģisko man liktu iekšā, ja es būtu jauns, daudz jaunāks. Tā, ka man bija 30, nu, ko tur šļūts visu laiku? Tad, kad man bija 30, kā 30, tā, ka man bija 28, vai pat uz 34, ne? Tad var likt bioloģisko. Noteikti, ja tu esi pavisam jauns 18 gadu, jo tad tu var būt super aktīvs un super puper, un tev nekas nemainās, un tev nav jādzer šaibas, bet viņi nolietojas. Viņi beidzās, pēc 15 gadiem jāliek iekšā atkal jauns. Un tad man pēc 15 gadiem jau būtu, nu, ja mēs nopaļojam, ka man ir 40, tad tas būs 55, un 55 sirds operācija, tas vairs nav joka lieta, jo tev jābūt ļoti, tev jābūt stingrais sirdī, nu, tev sirdī ir jābūt vietiņai, kur viņa jābūt ir labā formā, viņa nevar būt 55 un neaktīvs dzīvesveids, tev tur uztaisīs operāciju, tu vienkārši uz atlapšanu atdosi galus, jo tas sirds nespējas pieregulēties pie jaunā vārstuļa. Un tātad tikai mehānika. Es būšu pus kiborgs, cyborg man. Un. Sūds ir tāds, ka līdz ko tu operāciju uztaisa, pirmkārt tev 10 dienas tu esi slimnīcā, tātad 3 laikam pirms operācijas, 7 pēc operācijas, kas ir tā hrenāja, ka ir vairāk nekā ir gribēt, kad pavadīt slimnīcā atkal. Bet nu labi, es izvairījies kaut kāds pēdējais 20 gadus no tā. Un sūds ir tāds, ka nākošos 3 mēnešus man nedrīkst būt absolūti ne... Nu, ko tu šļūkā? Es tu pieskrūvēšu pie loga nākošais. Tātad nākošos 3 mēnešus pēc operācijas nedrīkst būt absolūti nekāds fiziskās piepūles tieši smaguma celšanā. Es nevaru tātad celt savu bebīti nākošos 3 mēnešus pēc operācijas, kas ir neiespējami. Tas nozīmē, ka Alisa ir jābūt, jādara viss, es nevarēšu neko darīt. Es būšu dārzenis 3 mēnešus. Un tad ir jautājums, kad mēs taisam ar operāciju. Jo man būs koronogrāfija, mēs paskatīsimies caur kompi, kas notiek ar sirdi, jo man ir paplašinājusies aorta, tad tā, ka viņai ir grūti, es nezinu, kāpēc tieši, bet ja tā aorta ir afigēna paplašinājusies, es viņu varu plīst, es varu nospraukt arī daudz ātrāk, nekā nesagaidot operāciju, tāpēc mēs taisīsim koronogrāfiju, kur vēl jāgaida ir 2 mēnešus, man vēl jāgaida, ka to arī uztaisīt. Un lai to uztaisītu, man ir vadīs iekšā asinīs kontrastvielas, lai redz visas asinsvads, kas notiek ar asinsvadiem. Kas notiek aorta un kur viss aizplūst un tā tālāk, jo es ticu, ka tu aorta kaut kas nav, jo es te jūtu, ka šajā pusē man kaut kas nav. Un tad nākošais sūds ir tāds, ka lai viņu varētu uztaisīt koronogrāfiju,
sāc man besīt reāli. Lai uztaisīt koronogrāfiju, man ir jābūt pulsam uz 60. Man ir 65, kad es guļu. 60, nu labi, 55 līdz 60 man ir tad, kad es guļu. A man jābūt ir pie ārsta uz tādu salīdzinošu nopietnu procedūru. Un man jābūt mierīgam. Es jau tagad aizēju, ka es izēju no mājas, es jau uztraucos. Man jau tā Covid sēdēšanas mājās, man anxiety līmenis ir 250%. Kur nu vēl pie ārsta aiziet un neuztraukties? Kur nu vēl, ka tev vadīs kaut kāds vielas asnīs, lai to labāk redz kompiju? Tagad aizmiedz apmēram. Nu, 60, man būs kaut kā 95 kā minimums. Tad, un tāpēc man tagad izrakstīs speciālas šaibas, kas samazina sirdsdarbību un asinsspiedienu. Un man būs jātestē tās šaibas pirms es to hreņu iešu darīt, jo nu jāpārbaudu, vai viņš strādā un kā viņš strādā, cik man samazinās puls. Un principā vispār man ir piespied kārtā grīns vai jāpērk pulsometrs, jo man spūkstens salūz. Kā es varu notestēt? Kā es varēšu notestēt pulsu? Nu, man taču kaut ko jāizmēri. Man mājās ir spiedienu mērītājs, bet es taču nesēdēšu pie spiedienu mērītājs. Zini, ka viņš saspiež to roku. Tagad katru 10 minūtes čekošu, vai man šaibas iestrādājas, nu, vai man šaibas iedarbojas vai nē. O, nu, tiekat līdz informācijai. Tātad tagad nākošā lieta, kas man jādara, labi, neskaitot, tur jāpiesakās pie ģimenes ārsti. Ā, pagaļ, viņi teica to, ā, man tagad pie tā vēl jāpiesakās. Ā, pagaļ, fakt, man tagad vēlreiz pie ķirurga jāpiesakās, jo viņš teica, ka līdz kaut pēc koronogrāfijas uzreiz pie viņa man jāiet ir tiem tur. Oj, božatimoj, tātad plāns tāds, maijā sākumā man ir koronogrāfija, līdz kurai man ir jādabūt tādas sirds šaibas, kas samazina sirdsdarbības ātrumu. Man viņas ir jānotestē pirms tam. Tad man vajag nopirkt pulksteni, ko es varu notestēt sirds ritmu. Jāpaskās, kuram ir plus mīnus precīzi. Tieši tās sirds mērījums. Tad es eju uz turienu. 10 dienas līdz tam man ir jāuztais asins analīzes. Ar to visu eit pie viņiem. Viņi man taisa koronogrāfiju, laiž iekšā vēnā to šķidrumu. Skatās, es iedzeru šaibas, pirms tam no rīta nomierinos. Pilnīgā mierā, es jāsāk meditēt, būs iemācīties, nomierināties. Tad no tā es eju pie ārsta. Tad, ja ir maijs, nu vidus jau būs. Maija vidū viņš skatīsies, ja man tā aorta nav ļoti paplašinājusies, tad viņš laidīs operāciju. Ja viņa būs paplašinājusies, tad hrenzinkās tur var arī sprākt, un es varu tāpat tad dot galvas, kā es teicu. Tā kā, ko viņš izdomās, tas ir atkarīgs no tiem rezultātiem. Bet tad, nu, principā, viņš teica, ka, nu, ar sievu izrunājiet, kad tu to grib darīt, jo, nu, 3 mēnešus būs dārziņas. Jo vasarā tad, nu, ja tagad nevarēs ceļot nekur, labi, fuck it, nu, tas visu vasaru var staigāt kā dārziņas. Bet, nu, varbūt man vajag iet tieši pēc vasaras, lai es to vasaru vismaz bebīt varu uz baseinu un uz smilškasti un iemācīt viņai staigāt, cik viņai būs tagad. Tagad viņai ir 6. Tātad septembrī viņai būs gads, bet pēc gada jau viņa vēl nestaigās. Nu jāskatās. Citi sāk staigāt 8 mēnešos kā kurš. Un tad iet jau pēc tam es neko nevarēšu palīdzēt. Un tas ir dirsā. Vairāk pa 5 kg nevar pacelt. Vairāk pa 5 kg, bro! Kā es alus kasts nesīšu. Tā kā tāda situācija. Un mēs laiku brīnos, kad prasa, nu mēs taisīsim, a ko man netaisīt? Ne, ne, labi, uztaisīs, pastīsies, kas ir asinsvadiem. Ja viņš pateiks, ka aortā tur viss ir čiki-piki, tad es varu pagaidīt, jo galvenā tā aorta viņu uztrauc. Viņš saka, pa sirds, ja nav simptomu, nu nav simptomu, es nezinu, kāda simptoma, es neprasīju, kāda simptoma sūdīgākajā lietā, jo... Es negribu dzirdēt, tad es sākšu ar paranoju, sākšu domāt par simptomu, un man arī simptomi parādīsies. Nu jā. Un tātad. Nu tātad. Vai tu nosprāksti ātrāk pēc tam, kad tev to nomaina? Nezinu. Droši vien, es domāju, ka sirds tāpat, es nezinu, kā tas sūdiņš strādā, bet viņš teica arī to, ka pats caurums ir aizkaļtojies sirdī, un viņai iet atpakaļ un grūtāk izpumpēt, un tāpēc tā aorta, viņš liek lielāks spiediena, un tāpēc tā aorta, kur iet ārā, viņa paplašinājusies ir, un
tādas super jautras ziņas. Tā. Bet es to esmu zinājis visu mūžu, tā kā. Tas ir tikai, kā saka, es esmu izvairījies no tā, kas tāpat ir. No kā nevar izvairīties? Es nezinu, kā tās vārdi. Inevitable. Jā, tāds vārdiņš ir. Tā kā no vienas puses es jāsaprot arī mani, ka es esmu katru to savu lietu dzīvojis un domājis ar mums ir viena dzīve, mums ir tikai maz laika dots un ja es kādreiz kādreiz kaut ko rupju pateicu vai kaut ko negatīvu, nu sorry, Džeki. Sevišķi veseliem cilvēkiem. Damn you! Ir tik forši zināt, ka tu vari droši nodzīvot līdz un redzēt savus mazbērnus. Man jau mēr bijusi tāda bauka, ka iespējams, ka tas nebūs iespējams.